Saksofoniste Toma Rudzinska un kontrabasista Keneta Dāla Knutsena albums Space Big Band guvis kritiķu atzinību visā Eiropā un nominēts Dānijas džēza mūzikas balvai un arī Latvijā Zelta mikrofonā. Patīk kaut kādas zinātniskās fantastikas tēmas, varbūt, kur muzikāli, piemēram, varētu iekļauties arī dažādi sintezātori un kaut kādas elektronikas un kaut kas tam līdzīgs. Bet papildus tam arī, nu, tas ir kaut kas tāds, kas varbūt mums visus vieno, kas mums visiem kaut kādā ziņā varbūt ir tūs un tāls vienlaiks, bet, nu, restīvi, mēs esam daļa no viss šī. Albums ir ceļojums caur laikiem, telpai un apziņai. Liekot arī šajos sarežģītajos laikos aizdomāties, kas mēs īsti esam un kur dodamies. Un visuma apgūšanā mūzikā iesaistījies arī Latvijas Radio Big Bands. Mani saista kosmosa tēmas, kad mēs iecerējām albumu, skatījāmies daudz filmu par visumu svešām planētām. Es lasu arī dažādas grāmatas par cilvēkiem, kur it kā nonāk uz citām planētām. Viņi ir sajūsmā paredzēto par to, ko mēs diemžēl neredzam. Abi albuma autori mūziku radījuši gan atsevišķi, gan arī kopā. Idejas lidoja no vienas zemes uz otru. Piecas Keneta Dāla Knutsena albuma kompozīcijas pievēršas neizmērojamam kosmos un planētu plašumam, nolaižoties arī uz planētas Mars. Bet tomēr Rudzinska piecas kompozīcijas ir par Zemes un tās ģeoloģisko ēru rašanos, par izplatījumu, dzīvo būtņu un dvēseles tapšanu. Mars vispār ir arrival to Mars. Ierašanās uz Mars. I'm a big fan of that. Man mūzikā patīk kombinēt dažādas ritmus. Tas ir veids, kā es aizceļoju visumā. Latvijas Radio Big Bandam šī ir pirmā sadarbība ar albumu mūziķiem un viņu mūsdienu džeza mūziku, kurā iekļaut arī elektronika. Meklējam tādu smalkumus tajā visā, jo ja mēs paskatāmies uz priekšu savām koncertu programmām, tur ir gan tradicionāli, mēs spēlēsim tā Jones 100 gadu jubilejas koncertu, kas ir absolūts mainstreams, tad šeit tas ir tā kā iet uz dažādiem restorāniem. Un muziķiem skatuves ir jādod visa tā labā enerģija, kas tev tajā brīdī ir, un ja no sirds tas notiek, klausītājs tu vienmēr sajūt. Un īstenībā nav pat svarīgi, kas tiek spēlēts tajā brīdī. Tā, ja tas tiešām ir pa īstam, to var noķert gaisā, un tas man liekas, ir tas neizskaidrojumais, ko vienmēr visi mēģina kaut kādā veidā atšķetināt. Kopenhāgenas džēza vakars izskanēs 24. martā Dzintara koncertzālē. Ilze Strenga, Ēriks Krāņevs, Latvijas televīzija.